Re, viss ēters ir te! Bet 18. novembra svinības Lielbritānijas latviešiem vienmēr nozīmējušas arī koncertu un balli. Un tieši tā valsts svētku šogad atzīmēja Bredfordas latvieši. Vairāk Ilze Kalve. Bredfordā, ko vietēja raksta un izrunā kā Bradforda, atrodas Daugavas Vanagu fonda nams, kur jau 70 gadus latvieši tiekas, lai dziedātu, dejotu, spēlētu teātri un svinātu svētkus. Šoreiz svēgu koncertu caurvija fragmenti no teātra izrādes Mazais princis. Mēs kļūsim viens otram. Vairāk runājām par mīlestību un par pieredināšanu. Nu, Latvija mums visus ir pieredinājusi. Nu, tāds ir. To mēs nevaram noliekt. Neviens, kas šovakar piedalījās. Nu, mēs mīlam Latviju vienkārši. Īpaši emocionāls brīdis bija kopīga himnas dziedāšana. Kad bija mēģinājums mums svētdien, es raudāju dziedot himnu, nezinu, kāpēc, bet vienkārši aizkustina. Un jā, Latvija tomēr ir ieņēmusi diezgan lielu stūri manā sirdī, un nu jā, arī man angļu partneru sirdī, un vēl mazs latvietis jāaudzina arī ar tradīcijām. Arī mazās latvietas tētis dejo tautas dējas. Man Latvija nozīmē visu, jo tā nozīmē ļoti daudz manai partnerei. Tādēļ mīlu Latviju no visas sirds. Zin, ka jums Latvijā grūti ar to Covid. Bet un cilvēkiem saticību, cik vien iespējams, jo no saticības vienkārši tas, tā dzīve iet uz priekšu. Novēlam Latvijai izturību. Veselību un tik uz priekšu. Ļoti jauks koncerts, ļoti daudz cilvēku īstenībā. Patīkam redzēt tik daudz latviešus. Un, godīgi sakot, ko mēs pēdējā brīdī mēs ievērojām, ka ļoti daudz jaunu cilvēku. Koncertam sakoja balle, kur varēja izlocīt kājas, dziedot līdzi populārām latviešu dziesmām, bet atpūtas brīžos mieloties ar pašu atnestiem groziņiem. Mums arī būs iemesēja tirdziņa novembri beigās un, nu, un jaungada sagaidīšana. Un tā kā latviešu sarīkojumiem pašlaik mēs tā lēnam sākam atkal viss un ceras, ka viss latvieši nāks apmeklēt. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Bredfordas, Lielbritānijā.